Kurzemes zvejniecības kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšana. Tāds ir ekspozīcijas nosaukums, kam jau pirms 3 gadiem vajadzēja būt apskatāmam Ventspils piejūras brīvdabas muzeja jaunajās telpās. Saulēcīgi pabeigt ekspozīciju par to, kā kādreiz cēla dzīvojamās ēkas, kā darināja zvejas laivas, kāda izskatījās zemnieku sēta un kādas zivis visbiežāk nonāca zvejnieku tīklos. Diemžēl plānotais neizdevās un muzeja krājumi joprojām salikti pagaidu telpās. 2017. Gadā mēs uzsākām būvprojekta izstrādi ēkas projektēšanai, kurā tika paredzēts, ka jābūt ir restaurācijas darbnīcām, krājuma telpām, ekspozīciju zālēm, darbinieku darba telpām, publiskai zonai. Ēka projektēja 3 stāvos. 19. Gadā mēs izsludinājām iepirkumu uz būvdarbu veikšanu. Saņēmām piedāvājumus un tad mēs sapratām, ka mūsu finansiālās iespējas ļoti atpaliek no tā, ko piedāvāja būvnieki. Ēkas apjoms tika samazināts gandrīz uz pusi. Vienīgajā Baltijā zvejniecības un brīvdabas muzejā turismu plūsma nav apstājusies. Te var joprojām braukt ar mazbānīti un apskatīt senās zvejnieku sētas. Tikmēr otrā muzeja daļā pasūtītājiem nācies 3 reizes samazināt jau gatavo ēkas projektu, laust līgumu ar būvnieku, un izsludināt jaunu konkursu. Vēl pavasarī projekta pasūtītāji māca bažas par iespēju iekļauties termiņos, kas bija apsolīts projekta līdzfinansētājiem Eiropas zivsaimniecības fondiem. Mums bija līgums ar Osas celtnieku, kas diemžēl nepildīja līguma saistības, tāpēc Osas diemžēl nepildīja līguma saistības un bijām spiesti laust līgumu. Un parasti būvniecībā tādas juridiskas pasākumi nenotiek, bet no šis bija tas gadījums, ka pasūtītājs pieņēma, teiksim, radikālu lēmumu laust līgumu un sludināt jaunu iepirkumu. Pēc atkārtota konkursa izsludināšanas vēlreiz tika parakstīts līgums par Ventspils piejūras brīvdabas muzeja ēkas būvniecības turpināšanu. To uzņēmās būvfirma Nocēsim Sijā Vars Plus. Būvniecības pirmajā posmā tika izdarīts maz, daļai izbūvēts vien ēkas nesošās konstrukcijas. Savukārt otrajā posmā Sijā Vars jau šodien aicināja svinēt pāru svētkus. Līdzinājā muzeja ēka bija būvēta tieši pirms 50 gadiem un vairāk atgādināja koku pagaidu būvu, ko nebija iespējams pat apkurināt. Ir bijuši vairāk tādi momenti, ja, kad tev rokas nolaižas, ja tu nesaprot, kā tas viss ar tālāk atrisināties, vai vispār tur ir tas, tā gaisma tuneļa galā vai nav. Bet tik un tā, ja mēs salīdzinām to, kāda bija tā mums vecā ēka, kur mēs strādājām, ja, un kāda bija tie apstākļi tur, nu tad šis ir diena pret nakti, tā teikt. Ja. Viņi pat nebija īsti koka būve, viņi bija no koka rāmjiem tādi salikti, pa vidu bija izdeģi, un kad to māja jauc nost, tad entās tonnas ar izdeģiem tur izkrita ārā, un ziemā mēs tur nespējām piekurināt to telpu, jo bija augsts. Jaunajā muzeja ēkā plānots izsmeļošs stāsts par Ziemeļkurzemes zvejnieku tradicionālo dzīvesveidu 19. un 20. Gadsimtā. Te būs digitālas tehnoloģijas un animācija. Tas, ka celtniecība kavējas, ir devis arī negaidītas priekšrocības. Arī viena konkrēta situācija mums otrajā savā dabas ekspozīcijā ir paredzēts ievietot lielu baļķi. Un tagad mēs sākam skatīties, ka pa durvīm jau to baļķi nemaz iekšā nevar ielikt. Nu, un tagad mums ir tā lieliskā situācija, tad, kad būs sagatavota grīda otrajā stāvā, tad šo baļķi iecels cauri jumtu, kamēr jumts vēl nav uzlikts. Ekspozīcija top ERF līdzfinansētā projektā, tāpēc beigu termiņi ir nemainīgi. Šī gada Ziemassvētkos ēkā ir jābūt nodota eksploatācijā, uz ko ļoti cer arī Ventspils muzejs, jo visa līdzinā ekspozīcija pagaidām glabājas kādā no lībiešu krasta atvestā koka bazniciņā, bet darbinieki izvietot vienā no ekspozīcijas ēkām. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, RTV.